Bez viņiem nebūtu ne tautu stērpu, ne deju kurpju, par jostām, saktām vai prievītēm pat nerunājot. Un visticamāk nebūtu arī pašu dziesmu un deju svētku, jo šiem svētkiem vajadzīgi gan tērpi, gan pīti grozi un villēnes. Tāpēc šis ir arī amatnieku lielais uznāciens. Meistari un zeļi, kas apguvuši sentēvu tradīcijas, turpina tautas daļamatu mākslu. Par amatniekiem plašākā aizkīnas reportāžā. Jau Maijas vecmāmiņa Ida pina grozus, un tagad to pašu dara Maija savos pūpolos. Ļoti patīk dabas materiāls, tas, kas ir tie dabas, tas, kas savu mūsu pašu zemītē. Tas mūs dara stiprus, kad izveido kaut ko no nekādu. Mājas bērniem grozu pīšana neiet pie sirds, bet viņa redz, cik ļoti šī nodarbe aizrauj mazos. Viena maza meitenīte vakar teica, man te tā patīk, man te tā tas interesē, kad es vienkārši es nevaru iet projām, man vajag to mazo groziņu nopīt. Mēs to mazo tādu maziņu kartupeļu groziņu nopinām. Jā. Bet Austras vadītāji priecājas, ka šādi tiek saglabātas senās tradīcijas. Mēs arī saglabājām aušanas tradīcijas, kas Latvijā ir senas, un daudzās pasaules valstīs tās jau vairs nav saglabājušās. Ko es domāju, kad es aužu? Nu, ja man tas nesagādātu prieku, tad es to noteikti nedarītu. Nu, vienkārši tas ir veids, kā tu varbūt atslēdzies no tās reālās dzīves, jo dzīve ir pietiekami sarežģīta, un cilvēkam ir vajadzīgs kaut kas pozitīvs. Un aušana tādā veidā arī to man tā kā to gandarīju un dod. Vilnim ādas apstrāde ir ģimenes lieta, ja tā var teikt. Atnākot no dienesta, man jau sieva, kā sacīt, sieva nodarbojās ar to. Jo sievas māte bija studijas vadītāja, tā teiksim. Un esam no studijas plastika. Tā ir ādas studija, kurā gadā tā ir sieva. 65. dibināta. Tā nav atpūta. Pieņemsim, tas ir darbs kopā ar, ar savu meditāciju, teiksim, sevī. Tas ir sevī it kā. Tu strādā un arī piedomā, un tev pat tu domā par to, ka tas ir cilvēkiem. Ne jau tu sev taisi savam priekam, bet tu arī radi kaut ko taisi. Liāna Ada. Un Ada neticami skaista un smalki, ar pērlītēm. Man mammīte, vecmāmiņa to darīja. Un tas man jau tikai no bērnības laikam nāk. Un tad vienu brīdi, kad mācījos, tad es biju pamatusi rokdarbus, bet sagribējās atkal kaut ko darīt. Un iemācījos adīt maučus. Un tad sāku darināt tādus, un man ļoti patīk ar pērlītēm strādāt. Ja. Es arī rokas sprādzītes sāku taisīt, un tas īstenībā tās pērlītes smalkās, viņas relaksē. Ir gan cilvēki, kurus tas uztrauc, es zinu, kuri saka, ka nevar tādas smalkas lietiņas knibināties. Bet man ir tā, ka, un īpaši tad, kad ir tādi raksti, un viņi ir jāskaita. Un tad ir tā, ka tu tajā brīdī skaiti, un tu nekādas citas domas nevari domāt. Un tas tā man, tā prāta atvieglo. Es jau arī ļoti ceru, ka man meita arī adīs un turpinās to darīt. Cauri šallēm un klūgu groziem, graznos maučos un atstarojošās rokas sprādzēs, Maijas, Vīļņa, Ainas un Liānas apgūtais amats turpinās. Kamēr vien būs kāds, kurš gatavs šīs prasmes mācīties, tautas daļ amatam būs spēcīgs pamats un turpinājums. Aija Kīncēns Kupč, Latvijas televīzija.